Re! Viss ēters ir te! Latvijas Brīvo arodbiedrību savienība aicina valdību un Saeimu nekavējoties atcelt noteikumus, kas neļauj strādāt cilvēkiem bez COVID-19 certifikāta. To šodien paziņoja organizācijas vadītājs Egils Baldzēns. Arodbiedrību savienībā domā, ka pat laban nav nekāda epidemioloģiskā pamatojuma, lai turpinātu darbiniekiem prasīt COVID certifikātus. Tikmēr Veselības ministrija jau piedāvājusi 3 soļu plānu ierobežojumu atcelšanai, taču attiecībā uz certifikātu atcelšanu nekavējoties ir piesardzīgāk, un turpina Ilja Koziņš. Vakcinēto īpatsvars nodarbināto vidū saskaņā ar ekonomikas ministrijas datiem ir teju 100%. Šādos apstākļos vairs nav jēgas prasīt nodarbinātajiem COVID-19 vakcinācijas vai pārslimošanas certifikātus, uzskata Latvijas Brīvo arodbiedrību savienībā. Tāpēc organizācija aicina Saeimu un valdību atteikties no šīs prasības nekavējoties. Šobrīd situācija ir tāda, ka ekonomika var nebūt, teiksim, tā bārenīte, kur gaida, bet viņai vajag dot brīvību un iespēju strādāt pilnā apjomā un arī valstī, pašvaldībai un sociālajam budžetam saņemt arī to naudu nodokļos, kas tā pienāks. Baldzēns pēc tam arī precizē, ka prasība pēc certifikātiem darba vietā būtu atceļama jau no 1. Marta. Vienlaikus viņš uzsver, ka ir jāsaglabā stingras epidemioloģiskās drošības prasības, proti arī turpmāk jāievēro distanci, jāveidina telpas, jānesā medicīniskās maskas vai FPP2 respirators. Tāpat esot jāatver šobrīd slēgtās ekonomikas nozares. Ierobežojuma atcelšana piedāvā arī Veselības ministrija, bet ne tik strauji. 3 soļu ierobežojuma atcelšanas plāns paredz, ka prasība pēc COVID-19 certifikātiem darbam izglītības iestādēs, sociālās aprūpes centros, ārstniecības iestādēs un darbiniekiem, kuri saskaras ar klientiem publiskajā sektorā un vietās, kur noteikta COVID-19 certifikātu lietošana, tiks atcelta no 1. aprīļa. Katru nedēļu ziņojot valdībā SPKC sagatavotos datus, mēs redzam, ka cilvēki, kuri ir vakcinēti, un jo īpaši cilvēki, kuri ir balsts vakcinēti, ir labāk pasargāti pret arī Omikronu vilni, ir pasargāti pret COVID-19. Visticamāk, mēs 1. aprīlī, ja situācija būs labvēlīga un Omikronu vilnis būs noplats, tad visticamāk, ka šos certifikātu sistēmu, certifikātu prasīšanu mēs visticamāk pārtrauksim pavisam. Tādējādi plānotā certifikātu derīguma termiņu sistēma, kurai bija jāstājas spēkā rīt, var nemaz netikt ieviesta. Pagājušo nedēļu valdība pārbīdīja certifikātu derīguma termiņu līdz 1. martam, bet rīt valdība to plāno pārcelt vēl tālāk līdz 1. aprīlim. Ilja Koziņš, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.